Kāpēc mēs mīlam vecas ēkas? Vecās ēkās ir droša gaisma. Jauno māju visā tai spēkā ir kāda tumsa, mazliet baisma. Tumsa no akmens pielipus. Tumsa, kas vēl nav apsildīta. Tumsa, kas guļ bez cilvēka klusi, aiz vēsturē zem antracīta. Arī no cementa pelēkās sienas runā caur mūžību dinozauri. Masa, smakme un mitras dienas, kurām izaustas bailes cauri. Kāpēc mēs mīlam vecas ēkas? Vecas ēkas ir iedvesmotas. Vecās ēkas no laimes un grēka un no mātes siltuma dotas. Tumsā mēs ejam uz jauno māju, tumsā raudāt un tumsā smieties, tumsā ar cilvēku sirdi vāju, tumsā. Bet tāpēc nebaidieties. Arī viņi ienāca tumsā, un Didži un Jāņi jaunajā mājā. Tikai to veco, ko veigums, viņi pa smiekliem nebradāja. Arī viņi uz tumsu gāja, un vēl neiesildītām ierēm, tikai promejot vecajā mājā, klusu pie sliekšņa, pieliec pierēm. Nav jau pie mums nekā tik ļauna, dzīve tā pati, uz priekšu, trakā. Sākmans Jānis visu no jauna, sāk. Un nospļaujas vecajā akā. Kāpēc mēs mīlam vecas ēkas? Vecās ēkās ir droša gaisma. Jauno māju visā tai spēkā ir kāda tumsa, mazliet baisma.